Šodien? Cikos, kad jūs mums pametat? Bet tas ir kā šodien vai pēc nedēļas? Beigās viss apnis sevi lidostā 5 dienas. Un es uziešu līdz tam akmenim un jāatvilkšanos. Oso ir aizbraucis. Tāpēc caurumu atnāks, varēs paskatīties. Nu, ja es atvilkos.
comme dit Corinne, oui, c'est ça. On peut rejoindre Jim avec le train et on finit ce qu'on a fait. Moi je prends la Suisse de finir. Cool, tycker jag. Vad är det för något? Finns bara det var sån att åka för något sånt. Se. Det är på skol med så. Nou ja, prins. Tas bija arī manas draudzenītes. Jā, mēs viņus satikām pirmajās dienās. Jā. Dace, Inga. Un Inga. Jā. Kas par etā? Nē, vienkārši kas par. Es iespējams arī neiegaumēšu. Kas? Ja es neiegaumēšu? Jūs mani nepamanīsiet. Es ielekšu to somā. Yeah, My daughters. Ja, dat is mooi.